Datus esmu apkopojis uz 30. janvāri un redzam, ka lielākā akcija pēc tirgus kapitalizācijas no Igaunijas Baltijas biržās ir LHV grupa ar 1,17 miljārdu eiro tirgus kapitalizāciju. Tā ir seko Infortar, šis te investīciju holdings ar 916 miljonu eiro tirgus kapitalizāciju. Pēc tam redzam, diezgan strauji samazinās šīs tirgus kapitalizācijas. Nākamais ir ar 570 miljoniem būvnieks Merko Ehitus. Vēl tuvu tam ir Tallink grupa ar 441 miljonu eiro. Un redzam, diezgan ātri mēs nonākam līdz apmēriem, kur tirgus kapitalizācijas nokrītās zem 100 miljoniem. Un kas vēl ir interesanti, no Igaunijas ir diezgan daudz akcijas, kurām ir ļoti zema tirgus kapitalizācija, ir pat dažas, kurām ir zem miljona, bet ja mēs skatāmies tādas, kurām ir 10 un mazāk, te arī ir diezgan garš šis saraksts. Mēs jau šobrīd varam izdarīt pieņēmumu vai minējumu, ka visticamāk tur ir zems apgrozījums, bet paskatīsimies uz to